Labdien, labdien, pirmdiena fantasy podkastiņš mums par NBA. Es Kristians, mans kolēģis Kristians, es Armands. Kā jau katru pirmdienu tiekamies ekrānos YouTube-iņā LFL YouTube kanālā. Labdien visiem! Labvakar, jeb kā tev parasti patīk jaukt labdien, labvakar un labbrīt, vai ne? Bet jāsaka, jau laikam būs visi trīs, jo kas zina, kurā laikā mūs skatās. Jā, nu šodien daudz kas ierasts, kaut kas varbūt jauns, parunāsim par paņemtiem nomestiem spēlētājiem, dueļiem A divīzijā, pirmajā un A pirmajā B, un maiņas darījumi, un Andru salīdzinām, kā Andrija mūsu 4-12 izvēlēm draftā, 4 Andri, katrs savā divīzijā, katrs A grupā, kā viņiem šogad iet, nu skatīsimies, interesanti nebūs. Tieši tā, man personīgi nenormāli interesē, kas tur ar tiem Andriem beigās ir. Labi, laižam gaisā. Nu, pirmais, paņemtākie, nomestākie spēlētāji. Nu, kas tev krīt acīs? Nu, stāsti, kas tev tur ir? Nu, tā tad, tur mēs vienkārši nevaram neko tā kā īsti sliktu teikt par tiem most added players, jo, kā mēs redzam, tur ir izteikti divi, kas ir Philadelphia spēlētāji, pateicoties Philadelphia traumām. Kas tur vēl ir? Jarens Jacksons un Ben Simmons, kas ir sākuši nenormāli spēlēt tagad aktīvi. Bruce Browns sevi parāda tīru Trump fona, tāpat kā Camerons Paints. Un vēl projām es nezinu, kāpēc Linux ir tikai 37% rosterēt. Izskaidro man to. Jā, nu zin kā Netis, viņš nav tik seksīgs vārds. Viņš ir tāds gariem matiem čalis izstāstāts lempis kaut kāds. Nu, ja negrib, viņu kaut... šito jau neteica pre-seasonā, ka nu, Džekam ir iespējas sisties. Man liekas, viss noticēja, ka Kessler tur baigi bīdīs, nu, ka tur viņš tagad riktīgi cels minūtes. Nu, nē, nu, Olimiks arī ir spieži. Un es gribētu pateikt par Sixeriem. Nu, abi divi, Meltons, Miltons. Nu, jā, tur ir tukšums, jau stāstu NBA podcastā. Nu, jālaiž tiem šaļiem. Viņi griež, cik viņi var, cik viņi ceļi viņiem tur, cik viņiem tur jauda. Viņi ir paši augšā, tas ir pilnīgi loģiski. Nu, nomestījiem, nu, man pat izbrīna, jā, viņš ir traumāts, bet Cade Cunninghams, lejā 14. Spēlētājs no nomestījiem, viņš tomēr ir otrā raunda čals. Tāpēc, jo ir problēma tāda, ka nav zināms, nav īsti nevienam sapratums, kas ar viņu notiek. Saka, ka viņiem ir tas plīsums, ka viņš kā ilgu laiku tur nebūšot. Pēc tam viņš nākamajā spēlē ir šūta raundā pirms spēles. Tā kā neviens neko nesprat no Detroit šobrīd. Detroit vienkārši ir mīstiska komanda šobrīd, manuprāt. Jā, es piekrītu. Nu labi, laižam tālāk izskrējam, kas mums ir cauri galvenās domas. Maiņu darījumu, trīs galvenie šajā nedēļā aizvadītajā, nu pirmā divīzija, atkal mums ir Matīs, nu kaut kā viņš tur māk apspēlēt tos, man liekas, menedžerus un iebīt tos trēdus, nu šobrīd viņš ir ieguvis, tātad Krista Porziņķi, Darius Garlandu no Dagda Šmakauks un pretī jādevis Rudīgu Bēru, Devin Booker. Zin kā, es ar Matīs runāju ilgi par šito. Katram savs ieguvumi viņš vai ne, kā mēs runājam, ja tev dod Porziņģi, vai ne, nu tu nevari neņemt, vai ne, šobrīd, viņam statistika laba, un tas tāds pozitīvais, tā teikt, patriotismu viņš plus, vēl viņš arī, cik mēs saprotam, Porziņģi ir nocēlis Andrim. Jā, Andris tik dusmīgs bija, ka nevarēja to Porziņu tik ladējas, bet jā, no savas puses paskatoties, es arī Porziņģi un Garlandu, man ideāli, es arī gribētu tos spēlētājs. Bet, nu, apskaužu Matīs, viņš patiešām ir prasmīgs tajos maiņas darījumos, prot pareizos vārdus, laikam pateikt, prot viņam tie treidi patiešām tādi kvalitātīvi. Arī kā Andris saka, brīni Matīs, tu par agru piecēlēs, laikam, jo tur, laikam, esot bijis tas Porziņš jau pa vairākām komandām piedāvājumos, vai ne, un tad Matīs, laikam, noslēdz pirmais to darījumu ar jāvārdu. Un esot tikai iepriekš naktī laikam piedāvāts arī Andrim viņš, bet Andris laikam nesot bijis tā kā onlainā un paskatījies to visu līdz galam un līdz ar to aizgāja ar degunu. Nu tā. Andrim vispār nesagāja. Nesagāja. Nākamais treidiņš, otrā divīzija B grupa, abi divi saldēnieki, Gucci Gangs pret Gotiņa. Gotiņa ieguva divus tādus mazāk, varbūt jaudīgus čaļus Brown un Ivy. Nu Harris nonāca Gucci Gangā, uzspied uz vienu čalu, kur tagad 76ers. Nu tieši nav, kas spēlē Harris, tā kā nu numur viens čalis, labi griež, bet nu kas būs, kad atgriezīsies pārējie, kas? Bet tikai tā, es domāju, ka Harris ir jaudīgāks arī ar visiem esliem.
Kaut gan Aivijas var sezonas otrajā pusē būt labs. Jā, zin kā grūti teikt. Jā, reāli ņemam vērā to, ka piemēram, Keidam būs ilga trauma, un Philadelphia atgriezīsies visi Džeki. Harrisam kritīsies productions. Aivijam productions paliks pa lielam, un par Bruce Brownu, pat, kad būs visi veseli, es domāju, viņš nesīs vēl pienesumu. Un, ja tev ir lieka vieta sastāvā, tā kā, ja tev bija vairāk tur iedraftēti džeki, kas varbūt tur nespēlē un, nezinu, dabūjuši tur ilgās traumas vai tādu, nu, tev ir diezgan labs bonusiņš no Bruce Brownu un Ivy. Jā, tādam sastāvu dziļumam fantasyjā ļoti labi spēlētāji, viņiem būs stabils minūtes abiem diviem, jā, no Ivy's ir rukijs, tas field goals varbūt ir bišķī tāds zemāks, bet labi čaļi un Harris. Nu, zin kā visi atnāks, nevar zināt, kā būs kaut gan it kā viņš to stabilo 6., 5., 7. Raundiņu kaut kur tajā diapazonā dod. Tagad noteikti viņš dod augstāk kaut kā, nu, tur 3. 2. man liekas, nu, pēc sajūtām. Neesmu skatījies. 3. ir, man liekas. Jā, nu, tā kā, nu, kā, es domāju, kā abiem ļoti noderīgi jāstās, kā kuram vajag to dziļumu, kuram ko, bet labs treids. Un tad 4. divīzija, Ikšils Enkur, nu, tu tā īpaši izcēli šo treidu, domāju, ai, ņemam šito, šits ir labs. Ikšils Enkuri, Bobijs Portis, Rīgas Rīmas, Džons Kolins. Nu, tāpēc jau abi poru forvaru, to zin kā, vajadzēja ielikt tādu, jo nu, bija vēl viens cits tēdniš, par kur es īsti negribu runāt, jo tur gan rupivāri nāk tārā, kas notika tavā līgā, pats zini, kas tur notika. Bet, nē, es nezinu, šitais tās tēdniš gribēja pieminēt pat nu, tam, kad es ar Kolinsam tie paši trade rumors, vai ne, ka viņi varētu mainīt, un vispār Atlanta meklē, kur mainīt viņu. Portis spēlējis Lopeza, kas zina, kad Lopez tur notraumēsies, varbūt Portisam pavērsies čakras, kā Portis ietekmēs arī Middleton atnākšanu. Zin kā, tas ir tāds nu, tā mainas darījums, kur tu īsti neredzi katram spēlētājam to stabilo nākotni. Protams, Collinsam ir stabilāka tā nākotne un lielāks apsaids, ja viņa neaizmaina manā skatījumā. Bet Collinsam tā sezona ir tāda vilšanās, tu to norakstīts to, ka tie mainas darījumi? Nu, nav tomēr tik laba tā sezona, tas kāpiens nav gaidītais, kaut kāds atkal nelielais mainas darījumi. Es godīgi es pat negaidīju no viņa baigo lielo kāpumu, pateicoties tam, kad Murejs atnācis, vai ne, pie viņiem ir, un kas tagad arī nāk, kas bija Hunters, bija atnācis, viņi vēl gaida Bojanu, vai ne, tur. Nu, viņam tā bumbuta ir tik ļoti nenāks klāt, jo paskatās Trey Youngs ar Dežonti uztaisīja, cik tur 83 punktu spēle divi tā vai ne. Nu, tas jau parāda to, ka viņiem ir savā starpā jāsaspēlējis, viņi tur ņemās, viņiem zem grozi ir Kapela, kas ir milzīgs, ka Kapela nav, viņiem ir Okongu, viņiem reāli, ne, Collins, viņiem ir tāds, nu, lieks spēlētājs šobrīd, viņiem ir talents, ko var izmantot citas komandas, bet, nu, Atlanta viņu neizmanto, viņiem ir citi spēlētāji, ko viņi izmantos vairāk. Jā, un Portis ir palielam viens traumas attālumā no top 60 numuriem, cipariem. Tagad viņš nav, viņš ir top ārpus 100, nemaldos, bet ja Lopezam kaut kas notiek, tad viņš ir ideāls variants. Viņš ir tāds stabilāks tādā ziņā, kad jā, viņš stabili, otrais viņam ir stabils minūtes, viņš stabili producē, bet Collinsam ir kaut kā tā staigāšana. Cik daudz mazie viņam iedod bumbu, kāds notraumējas, nē, maiņas darījums, vēl vis kaut kas. Jā, viņš ir startā, bet tomēr tā situācija laukumā viņam nav varbūt tik stabili kā Portisam. Tas tā. Nu, laidīsim, Aleks, jālaiž pie dueļiem. Ko tu saki? Jā, malcam pie dueļiem. Labi, nu, pirmais duels tā tad pirmā divīzija šonedēļ, A un B grupa. No A grupas Rumbuls Buki, Saulis Baleri, Gvido Viga, Ralfs Salniņš, abi divi, teiksim, grupas viducī. Domāju, kur kādi līdzīgāki dueļi, kur paņemt kādu, kur būtu sīvāka cīņa. It kā teorētiski un izvēlējāmies šo, Rumbuls Buki, Saulis Baleri. Nu, klausamies, ko tad mums Ralfs Salniņš, Saulis Baleris menedžers stāstīja pirms dueļa sākuma. Klausamies. Sezona man ir iesākusies veiksmīgi. No pašas pirmās nedēļas esmu turnīra tabulas augšgalā. Turos arī šobrīd iekš top 3. Draftā gluži kā pēc plānu viss negāja. Pirmajā kārtā gribēju dabūt un arī dabūju Kevinu Durantu. Bet jau no otrās kārtas nācās plāns mainīt. Konkurenti nočiepa spēlētājs, kurus es biju arī noskatījis. Un tā kā draftu laikā nācās pārdomāt un improvizēt bišķīt. Bet nu, kaut ko salasīju, spēlēt var. Sekoju, protams, līdz brīvo aģentu tirgu. Skatos, ar kādiem spēlētājiem varētu uzlabot kādas ailes, aizpildīt robas.
attiecīgi arī katrā nedēļā pret pretinieku savu, kur es varētu uzlabojumus gūt. Skatos sekoju līdz arī maiņas darījumiem, ko citi piedāvā, ko es gribētu veikt kāds maiņas darījums, bet vēl neesmu nevienu maiņas darījumu veicis. Par pretinieku. Pretiniekam šķiet, ka arī tīri labi iet. Turpat netālu turnīra tabulā iz manis ir. Komanda viņam interesanta, bet šobrīd viņam daži vīri ir izkrituši ārā no ierindas. Tā kā es domāju, ka tas dod mūsu duelī man tādas nelielas priekšrocības. Gribētu es domāt, ka vajadzētu uzvarēt, ja viss notiks tā, kā vajadzētu notikt. Nu jā, nu Ralfs bija pirms dueļa, samērā es teicu, ka droši, ka uzvarēs, bet nu redzam paši ekrānos, kā tu nu noslēdzās. Gvido mums diemžēl audio neierakstīja, bet gan uzrakstīja viņam daudz darba esot, nolasīšu, ko tu viņš mums stāstīja pirms dueļa sākuma. Tad kā jau katru gadu draftā mēģina atrast balansu starp pieredzējušiem un jaunajiem. Par cik pirmā izvēle atnāca Hardens, tad būvēja komanda ap viņa spēcīgākajām kategorijām. Līdz ar to man beigās izveidojas tāda small ball komanda, kas principā pašam arī pēc spēles stila simpatizē. Pagaidām sezonu mainīgām sekmēm galvenokārt vadošo spēlētāju traumu dēļ, bet patīkam redzēt, ka spēja mačupos pacīnīties tā, kā tas vieš cerīgi skatu nākotnē. Ar jaunajiem džekiem, kas tika draftēti Šenguns un Marais, mainīgi sekmes, bet došu vēl laiku, jo parasti tā tendence ir tāda, ka sezonas otrā puse šiem spēlētājiem sniegums uzlabojas. Priecēja, ka sezonas sākumā veiksmīgi no free agentiem pacēla Maturinu, kas šobrīd Kanadē uz Rookie of the Year, līdz ar to kopumā ir pozitīva trajektorija komandas sniegumam nākotnē. Bet pagaidām tik treidos nav sanācis veikt nekādus maiņas darījumus. Garland probūns laikā aktīvi mēģināja atrast mājvietu Mičelam, bet pēc vairākārtējiem atteikumiem atmetu ār roku. Šobrīd ar treidiem esmu nedaudz piebremzējis, nav īsti skaidrības par komandas pilno potenciālu, gribētos, lai atgriež ierindā Hardens, Middletons, Pauls George, un tad visticamāk vēlreiz izsūtīšu pāris vēstulītes. Kā jau katru nedēļu baigi detalizētu analīzi pretniekam neveicu, smeji tik, cik pirms nedēļas sākuma apskatījos uz kādiem statiem koncentrētiem un strīmojot kādu no FA, pa lielam galvenais, lai spēļu grafiks pateicīgs būtu. Nu ko, tādi mums tie abiem čaļiem vārdi. Nu ko tu saki, Kristiāni, kas tev likās tāds īpašs, ko viņam rūt pastāstīja pirms dueļa sākuma? Nu zin kā jau Ralfs minēja, viņš bija laimīgs par traumām, kas ir Gvido sastāvā, vai ne? Bet, nu, tā teikt, tie Gvido spēlētāji, kas arī viņam, tā teikt, nebija traumāti, ir diezgan labas sniegumas sniedz, kā viņam ir diezgan augsta līmeņa spēlētāji, tas pats Šais, vai ne, kas ir Gvido sastāvā, viņam ir Šenguns noārdījās pēdējā savā spēlē, un iespējams, ka ar to spēli viņš pat viņam uzvarēja dueli tajos stīlos, kas ir tikai divi stīli virs Ralfa, tā kā, nu jā, tā kā cerēja traumām, bet neizdevās pilnībā. Nu jā, bišķi tā pārliecība laikam nenostrādāja, bet Gvido piesardzīgi es vēl iesāku lēnām jaunajiem ļaušu, viņš tā kā skatās ilgtermiņā, bet nu sestā vieta nav arī tik stabili, nu varbūt nostrādās, varbūt nē. Klausamies, ko tu mums stāstīji pēc dueļa, nu Ralfs tad klausamies. Diemžēl duelī nācās atzīt pretinieku pārākumu, tikai par diviem stīliem zaudēju. Jau no paša nedēļas sākuma bija redzams, kad mēs katrs ņemam savus četras ailes, un tā izšķirošā aile piektā būs stīli. Un visas nedēļas garumā kārtīgi cīnījāmies, turpat blakus bijām viens otram stīlos, bet tomēr beigās pēdējā naktī pretinieks izrāva uzvaru un bija labāks par diviem stīliem. Šonedēļ paņem tie brīvie aģenti, bija Reeves no Lakers, tad jau Šjanks no Toronto un Carters no Milwaukee. Kaut ko palīdzē, bet tomēr nelīdz galam. Izrādījās bišķi par īsu ar to. Nu, nākamreiz, kad tikšos ar šo pašu pretinieku, tad obligāti jāņem revanšs. Nav varianti. Un klausamies arī Gvido Vigas noslēguma analīzi. Nu, ko es baigi varu teikt? Paveicās reāli trīs lielie dūži ārā, bet nu, kaut kā manējie pārējie visi izšāva, līdz ar to baigi labi. Nedēļas sākumā sanāca, kāds tad man bija tās darbības, nu jā, nu es paķēru augšā
Man liekas, Čumo Kieke, un tad uzreiz pirmajā puslaikā Čālis notraumējās. Zini kā, tāds stulbs pirmais pikaps, bet uzreiz nodrupoja, pacēla Monka kungu. Un tas jau tā kā bija tāds labāks pikaps, iedeva man stīvs, par ko reāli bija tāda lielākā cīņa šajā duelī. Un nu, noperformēja arī pārējačaļi. Nu, šeit, protams, stila amazing sezona. Reāli priekš 4. pika amazing. Nu, tur pāris vēl Džeki iedeva defensive status. Tyler's Heroes atgriezās. Tā kā nu, ir labi. Ir patīkams tādas tendences komandā. Un gaidam apakaļ lielos čaļus, lai tad varētu novērtēt pilno komandas potenciālu. Un tad jau jāpiesēžās pie tā trade galda un jāsāk skatīties, kādi varianti. Pagaidām tā grūti saprast, kas, ko un kā gribas īsti bišķiņi sagaidīt savas komandas pilno potenciālu. Nu, tā īsumā par šo nedēļu rezumē. Jā, nu es teiktu, Gvido, man liekas, taisnībā es teiktu, Šenguns, Šeis, viņam tas augšējais gals, Maturins, kas vēl tur viņam bija labi, Donovans labi spēlē, viņam tas augšējais gals tomēr bišķīt jaudīgāks, nu viņam izvilka, man liekas. Zini kā tam Gvido, viņam tu jau zini, kas pēc spēlētēm viņam out ir, vai ne? Nu, viņam ir Hardens un Pauls Džordž. Nu, un pat bez viņa, iedomājies. Un bez viņiem abiem šitā parādīt klasi. Tas jā, tā kā viņam tā grīda komandai, kā saka, ir augstāk. Pat viņš šeit bez viņiem reāli uzvar. Tas ir reāli jaudīgi. Viņam ir labs potenciāls. Tā viņš ir. Tā, nu jā, nu Gvido, jā, interesanti spēlētājs pacēl Čumel Kiekes, varbūt nebūtu gaidījis, ka kāds viņu celtu, es viņu tā īsti nemaz neesmu izskatījis nevienā brīdī. Jā, nu strīmojot, varbūt kādu nakti viņš ir interesants, bet, jo, teiksim, Ventals nespēlē Orlando komandā, tagad šobrīd viņš traumēts, un arī Mo Bambam tur tās minūtes staigā. Jā, tu gribēji par Gvido, viņš kurā vietā ir, viņš sastajā vietā ir. Nē, es par Čumu gribēju pakomentēt pagājušajā gadu, viņš bija diezgan liels streaming options Orlando spēlē. Bet šogad ir Kaira to Orlando sastāv, kā mēs zinām, viņš ir pilnīgi pārbāsts. Viņam bija pāris spēles, viņš dabūja 30 minūtes, tur viņš salasīja savus defensīvus tāds un rebounds nedaudz, bet, kad viņš spēlē tās 12 minūtes, uz kādu spēli bija Vacels Gvido, viņš arī neko nesavākst. Nu, tur tādiem spēlētiem strīmojot jāskatās, kāds ir sastāvs pašai komandai. Labi, nu laižam tad uz otro dueli pirmā. B grupa, pirmā divīzija B grupa, Ragana, Pelikans. Interesanti, jā, jāuzprosu Mārim, abi domājam, kāpēc viņam ir divreiz Ragana, Pelikans, kāpēc nav vienkārši Ragana. Tas viņam būs gan jāuzjautā. Un Atis Putnis, netīri dzīvnieki, Alūksnes, arī interesants duelis. Šoreiz gan nedaudz varbūt viduskomanda dzīvnieki tikās ar Grīnbergu, bet nu tā saucamais apsets. Apakšējā komanda izcēla augšējo un pietuvojās pacēlājas, ja nemaldos, no pēdējās vietas pirmajā B divīzijas grupā Māris Grīnbergs. Tā kā, nu klausamies, ko tad pirms duela sākuma Māris mums teica ar saviem vārdiem. Labvakar visi fantāzisti, visi sporta eksperti, ko es varētu pastāstīt ja, par savu komandu. Nu, drafts bija tāds, ka noteikti es gribēju savu komandā redzēt Ja Morantu, tas man izdevās. Turpinājums bija tāds, ka nu, seko līdz situācijai par vispār par komandu, ja, par rezultātiem. Un, nu jā, sākums sezonas nav bijis tas labākais, ja, varētu pat teikt mans karjeras sliktākais šobrīd, bet nu, vēl sezona nav pat pusē, ja, tā kā ir cerības vēl kaut ko saglābt, vismaz līdz play-off zonai tikt. Un, par šīs nedēļas pretinieku nu, te komentāri liek Sabonis pretī Jokiču izcils duets, ja, centri. Lielisks viņam spēlētājs Bankero jaunais ir, ja tas būtu vispār, es tev neredzu nekādas variants šajā duelī, bet nu, šobrīd es prognozēju 4-5 savu zaudējumu, bet nu, varbūt kaut kāda cerība būs, ja. Tomēr viņam Bīslīs ir Gidīs, tā kā ir viņam varīgi spēlētāji, bet nu, es jau cerēšu to labāko. Tā kā veiksim visiem šajā nedēļā un skatāmies, kas notiek.
Nu, man liekas, Māris tik pieticīgs čalis apskatā par audio, neesmu dzirdējis, man liekas, nevienu, ne? Un beigās uzvar. Tas gan, ir tā. Tā, nu klausamies, tad Āti Putni pirms dueļa sākuma, ko tad viņš mums stāsta īpaši? Nu, tātad sveiciens visiem basketbola komunas pārstāvjiem. Labi, mazs komentārs par draftu. Izvēlējos, drafts vispār ļoti ok priekš manis, izvēlējos, viss sanāca, kā bija plānots, izvēlējos pārsvarā ļoti vispasīgus spēlētājus, lai varu sezonas laikā saprast, kas notiek un kaut kādas stiprās vājās puses papildināt. Tur viss ir arī ļoti ok pagaidām, protams, laikam ejot priekšu saproti, ka divas ailes ir noteikti vājas, kuras jāstiprina, par kurām es arī šobrīd domāju. Līdz šim es no brīvajiem aģentiem ņēmu vienkārši jaudīgākos, kaut kādus aktīvākos spēlētājus ar labākajām statistikām, bet tagad saprotu, ka man bišku jākoncentrējās uz konkrētām ailēm. Šobrīd man vājie punkti ir bloki un trīspunktnieki. Līdz ar to arī par vismaz par trīspunktniekiem noteikti tagad sāku domāt. Tā, šīs nedēļas duelis. Domāju, ka esmu stiprāks, bet pagaidām izskatās, ka manējie ļoti sliktus procentus visur rāda. Līdz šim bija labi, tagad ir kaut kas bišku jūs sūdīgāk, bet es domāju, tas tikai tāpēc, ka Jokiča nav un Paolo arī. Man te bišku slimā, bet Paolo būs piekdien it kā atpakaļ. Jokiča jau tagad vienu spēli nospēlēja, bet neieliku un it kā vajadzētu būt ok. Viss pārējais it kā iet pēc grafikā. Kardināli neko nemainīšu savā komandā var būt, pagaidām briest var būt kaut kas, bet maiņu darījums viens, bet pagaidām nevar izdomāt, vai riskēt, vai neriskēt. Piedāvājums labs, bet nevar saprast, ko darīt pagaidām. Jā, nu, brīvos aģentus tagad skatos prātīgāk ar konkrētām ailēm. Jā, nu pagaidām kaut kā tā. Jā, nu, viens čalis teiktu pieticīgs, otrs tāds meklējumies, kaut kas sastāvam īsti neiet, bet nu beigās skatāmies, ko tam mums čaļi stāsta, kā ar finišu mums bijis. Pirmo klausamies Māri Grinbergu pēc dueļa. Sveikungi, nu ko es varētu pateikt par savu uzvaru? Protams, liels prieks par 6-3 uzvaru, tomēr atgriezies esmu uz uzvaru taks. Nu jā, uz ceturtdien jau šis rezultāts 6-3 nostājās, un tā arī viņš visu atlikušo dueli arī palika, un tā īsti bez izmaiņām. Baigā lēkāšana nebija, katram bija tās savas ailes, un pat teikt diezgan stabils, ka tur, ja es jau teiktu, jau ka piekdien, nu sestdienas rītā jau lielos vilcienos bija skaidrs rezultāts. Un jā, ko es varētu sezonas laikā uzlabot, varbūt noteikti kādu garo labāku spēlētāju sev dabūt, jo ar garo galu ir tāds diezgan liels problēmas, bet nu jāskatās, kā ar to veiksies, ja nē, varbūt kaut ko no brīviem aģentiem sanāk izķert, nu jā, kaut kā tā. Paldies un veiksmi visiem nākamajā nedēļā, lai jūs ir labākais. Jā, nu Mārim, nu izstāsts jau pirms nedēļas nogals, viss bija skaidrs, viss bija nokārtots, nu ko tu mums Atis teica pēc dueļa, klausamies Ati. Tā nu ko, sveicināti. Nu, nedēļa noslēdzās 3-6, kapitāli zaudēju. Vienīgā labā ziņa man šodien ir tas, ka skata bez aizrādījumiem mašīnai. Nākamais, nu, nebija nekādu baigo variantu. No pirmās dienas pretinieks bija stiprāks. Un tur, nu, noņemu cepuri pretinieka priekšā. Pilnīgi vienlīdzīgas komandas, nekas man traks nebija, nekas viņam traks nebija. Stiprākais uzvarēja un viss. Punkts uz i. Sestdien jau, principā, pacēla balto karogu un sapratu, ka nav jēgas cīnīties, nav jēgas kaut ko pēkšņi grāpt no brīvajiem un mēģināt kaut ko izvilkt, jo tāpat reāli kaut ko sasteigt un būtu beigās lielākas problēmas.
pretinieks Malacis nākošajā, mūsu savstarpējā duelī novēlu pretiniekam zaudēt man ar 9-0. Protams. Nu, nē. Vienkārši, lai ir interesantāk. Šoreiz nebija interesanti. Es jau biju lūzers no pirmās dienas. Tā kā, baigi, kā jau teicu, kardināli neko vēl šobrīd neplānoju mainīt, kaut ko uzlabot, bet mainīt baigi nē. Tā kā tā, lai veicās visiem. Nu jā, Atim, zikā, viņam palika viens friežins. Varēja viņš kaut ko izvilkt? Zin, viņam kā? Vienīgi trīs bloki vienīgais. Es tā pateikšu uzreiz. Es esmu tajā grupā, sekoju visiem tiem doļiem līdz. Man ienīdīs par šito tekstu varbūt kāds nē, kas zina, bet klausies uzmanīgi. Ragana neuzvarēja. Alūksnes dzīvnieku papis. Es atvainojos par leksiku, bet viņi reāli zaudēja nevis. Es gribu vairāk zināt, kas tu tur īsti bija. Jā, tad. Sāksim ar to, ka kā pats atzina Alūksnes menedžeris, ka viņš nebija uzlicis Jokiča uz vienu spēli. Tā ir jau viena kļūda, vai ne? Viņš zaudēja spēli par sanāk, trīs blokiem vienu kategoriju, un tad viņam field goals diezgan norakās. Jā. Lielam un punkti pietrūka. Viņam vajadzēja, viņš punktus palēda pie Jokiča garām, un viņš paņēma free agentus, kā pieņemsim Stevens Adams, viņam bija pacelts, un man liekas, no San Antonio tas biops, ja pareizi sekoja līdz tam duelim. Problēma ir tāda. Atceries, ko es tev teicu pagājušajā nedēļā. Ko ņemat no free agency streamot? No Philadelphia. Polo Rīdu, jā. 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 Rīds netika nekur paņemts. Man fiziski nebija vienkārši viņam vietas ļāvis pastāt cilvēkiem. Viņš ar vienu Rīdu būtu sev paņēmis punktus un blokus klāt. Viss. Divas kategorijas klāt. Field goal percentage. Viņam ir spēlētāji, viņš teica par komandas uzlabošanu, vai ne? Jā. Ka viņam vajadzētu paskatīties, ko personīgi. Ja viņam ir spēlētāji kā Jokič, kā Gidīs, kā tur viņam Sabonis, vai ne, Paulo. Nu, spēlētāji uzreiz kā Buddy's Hields, kas viņam ir, un Malik Beasley's viņam neiederās. Viņi abi izdarīja pie 60 metieniem šajā nedēļā, un ir meta tikai 30%. Tas viņam pavēlk ļoti nost procentus. Pa lielam ar tādu sastāvu viņam nu, tie spēlētē būtu jāiemaina kaut ko uz liederīgāku, vai arī tad kaut kas no garā gala būtu jāmaina uz viņu tiem trīs punktu kategorijām vai ko tādu no sērijas. Jo nu, viņš varēja mierīgi šo nedēļu uzvērt ar vienu free agency pick-upu pa lielam, varbūt vēl kaut ko pieslīt par kaut kur citur klāt. Un Jokiču atcerties izņemt no IR spotiem. Jā, tā bija tā naktis, man liekas, kur viņš bija questionable vairāk stundas pirms spēles sākuma, tad viņš pēkšņi nomainījās, vai ne? Pavēlis, liekas, naktis vidū, ne? Nu jā, viņš pēc gulē nepasakoja, bet nu jā, fakts kā tāds, viņš reāli būtu paņēmis tos blokus, nāk viņš nebūtu paņēmis, ja viņš nebūtu paņēmis. Blokus viņš būtu, jo Paulam Rīdams bija nenormāli labas spēles. Nu jā. Tūlīt tā pateikšu viņa statistika, ar kuru viņš pat būtu dabūjis viņam klāt tos punktus, cik viņš 70 atpalika, ja nemaldos. Varbūt ne visus punktus viņš dabūtu, viņš pielikt ņem reboundi, pat trīs spēlēm viņam bija kaut kur 27 kopā, trīs stīli un 5 bloki. Nu jā, un Deandra Jordana vietā, Jordānijas prezidenta vietā, nu varēja kaut ko citu labāk paņemt. Es nezinu, Jordans viņš neiet, viņš nespēlē arī bez Jokiča. Lielam bija tā, ka viņam, viņš pats ar free agency rotācijā noraka to pasākumu, un zin, kas vēl viņam noraka, kā es minēju, Hilts ar Beasleyu, viņam diezgan skaisti pārdīja field goal procentus, kā arī turnoverus. Jo Hilts ir spēlētājs, kuram, tā teikt, ir piekājis. Jā, un Māra pusēs izcelt Miles Turner, noteikti viņš ļoti labi spēlē šogad. Krišķinam Vudam bija diezgan laba nedēļa. Lunis Valkers metos punktiņus pārējo švakāk, bet nu met. Tā kā tie būtu tādi čaļi, ko es izcelt. Nu, protams, arī, nu, jā, nu, Ātim, teiksim, jā, tā ko tu minēji, nepaveicās ar tiem brīvo aģentu izvēlēm. Labi, pievēršamies. Pievēršamies basketbola monster tabuliņām, pirmā A grupa, pirmā B grupa. Nu, skatāmies, kur tam mūsu šīs nedēļas dueļa dalībnieki ir pirmajā A grupā.
kur tu mums ir saldus bālēs, ir apakšā, bet, nu, jā, viņš arī zaudēja. Un otrs mums bija Rumbles Boki, viņš ir vairāk augšā, tā kā it kā loģika kaut kāda ir, ne? Ir bišķiņ, tur tas ir vidējais, kas kategorijās kā viņi izceļās savā starpā. Loģika tur strādā, bet, protams, nevaram visi vainot to, oj, es esmu tur pirmais, kāpēc es reāli arī neesmu pirmais. Ja tev spēlētājiem nav traumas, tu tur arī visticamākais būsi, kas ir pieņemsim mūsu gadījumā. Mums pirmās vietas spēlētājs pa lielam dzīvojas bez traumām. Visi pārējie tur ir mega traumatiskie šobrīd. Un izceļās uzreiz citi, kam nav traumas, vai ne? Tā kā... Tā kā šis ir tāda vidējā līnija, tu var tā kā vidēji kaut kā izvilkt, kā būs augšā lejā, nē, kā būs pa vidu. Traumas, protams, visu izmaina, tā kā man, piemēram, arī diezgan daudz traumas, tas sastāvs varbūt arī nav tik labs, teiksim, godīgi man, bet it kā augšā es esmu šeit, bet reālajā dzīvē es vairāk esmu apakšā. Bet nu otrā grupā, pirmā B, mūsu dalībnieki, kur mums ir, dzīvnieki ir vairāk lejā, un otrs dalībnieks mums bija ir pašā lejā, bet nu viņš uzvarēja tā kā, Šī ir tāda vadlīnija, sakam vēlreiz, bet nu, līdz galam varbūt 100% tai ticēt arī nevar. Jā, ir tā. Tā, nu tad skrienam, nu jau pie nedēļas spēlētāja, nu otro nedēļu pēc kārtas mums ir Antonijs Deivis, 31 punkts, 18 bumbas, 3 piespēles, 3 pārtvertas, 4 bloki, nu trīnīs viņš nemet, field goal 70%, free throws pie 90, nu kļūdes tik cik ir 3. Tā kā laba nedēļa, ne? Diezgan labi, jā, protams, man vienmēr gribas izcelt spēlētājus vairāk, kas tur nospēlējuši 3-4 spēles, vai ne, bet divas arī pietiekam daudz, lai viņš būtu player of the week, vai ne. Nav tā kā viena spēle kā kādam šengūnam. bet redzēsim, kā tie ietekmēs turpmākās spēles viņa status, kā zinām, viņš jau atkal tur sāk likties uz questionable ar visiem paslīdēšanām, kur viņš cēla LeBron un vispārējo, vai ne. Mums vajadzēja to momentu ielikt. Jā, vajadzēja, diemžēl, pilnīgi izkrist no galvas, bet tur visiem šoks atkal redzot, kā paslīdas grīdas un visu uzreiz tvīto, oj, visu labu. Tagad interesants matčups būs šonakt, Indiana par Lakeriem, redzēsim, kas tur notiksies, vai spēlēs vai nespēlēs, jo, kā mēs zinām, tur arī spēlētē, ko Lakers grib, paskatīsimies, vai Turners būs spējīgs apbižot Deivisu. Jā, tas būs labs toņu duels, bet vērts pieminēt, ka arī LeBrons ir atpakaļ, viņš jau vienu spēli ir nospēlējis, tā kā, nu, tas ir faktors, kas noteikti Deivisu ietekmēs visdrīzāk negatīvā ziņā, kaut kādas varbūt metieni, it kā nevajadzētu samazināties, bet tīri tā, bumbas kontrola nebūs, ne? Nu, nebūs, viņam tik iespējams spēcīga statistika, beidzot arī Bryants sāc dabūt minūtītes kaut kādas, varbūt viņš varētu bišķi paspiest to pašu AD kaut kur bišķi mierīgi atpūsties kaut ko tādu, bet, nu, zin kā, ja ir iespēja dabūt to pirmo raundu spēlētē pretī, treidojot. Jā, bet zin kā, prāta mēģis man ir Dennis Schroders, kas būs ar viņu? It kā viņš iet startā Beverlys, nav, būs Beverlys. Nezinu, Šrūders gribējās paņemt, kā skatījus, domāju, nu nē, viņš ir pārāk nestabils Lakers, tomēr Beverlys arī, nezinu, kas ar viņu tur būtu. Kuram īsti, ka jau mēs kā zinām, mēs gaidām, kas notiks ar treidiem, kad būs off-seasons un vispārējais, vai ne? Nu, tur tā, viens treids Lakeriem var ietekmēt ļoti daudz rotācijas. Šobrīd viņi pat nezinu, ko darīt ar tiem, kas viņiem ir, vai ne? Jā, brīžiem ir tā kā viņi ir tā kā izmest no laivas, viņi kapājās, kā vien var, viņiem tajā play-offā ir jātiekt plielam, viņiem sastāvs ir tīri uz rezultātu, 100%, tur viņiem piku nav, viņiem ir veci spēlētāji, viņiem ir traumatiski spēlētāji, viņiem ir kaut kādi tajā laivā atpakaļ jāielē, viņi kapāsies pa visu. Vienīgais, kas ir toč no Lakeriem, ko es gribu pieminēt, atreiz pagāži ir, kas viņam sitās ārā, kā spēlētājs un met iekšā un parādīs sev diezgan labi, man liekas Monks, vai ne? Jā. Man liekas, Monks devās prom, kas viņa vietā pilnīgi to pašu dara tagad? Walkers. jā, viņa diezgan līdzīgi spēlē. Pilnīgi vienādi. Tas gan. Labi, nu laižam pie mūsu Andžām. 4 Andžas, Andris 1, 2, 3, 4. Kā jau teicu, katrs savā divīzijā, visi A grupās, bet nu viens gan viņiem atšķirās, kaut gan nē, samaloši neatšķirās. Visi ir vai nu grupas vidū vai apakšā. Kaut kā tiem Andriem šogad neiet, ne? Nu, tā teikt, pirmās divīzijas Andris, tas jau ir vismaz pagaidām playfos, neko nevaram zināt, vai ne, bet ar pārējiem Andriem šobrīd ir kā ir, bet, nu, es varu nosaukt ar top 3 spēlētājus, varbūt katrā komandā, ja interesē, tā, lai cilvēki vismaz saprot, tā kā kādas komandas katrs Andris veidojas, vai ne,
pieņemsim pirmās divīzijas Andriem, mums ir Dežonte, Kairijs, un tad trešais, kas viņam tur izskatās no labākajiem, varētu būt Pauls vai Haris. Nu, tāda tipa spēlētāji, kas ir smālbāliņš vai nevairāk. Jā, jā, jā. Tad otrais dzintariņu sastāvā, top 3 spēlētāji. Nu, šobrīd pēc sezonas statistikas tas būs Miles Turners, Tyrese Halliburtons, un tad jau arī Drew Holidays. Tā kā, nu, nevar nepieminēt arī Dame Lillard, kas ir viņam traumās. Nu, izskatās arī šis spēlētājs ir uz smallball nosacīti krītas vai ne. Tā kā visiem Andrim šobrīd ir vienāda tā kā stratēģija nosacīti. Un kas mums ir trešās divīzijas, Andri? Kas viņam ir? Skatāmies. Tyrese Halliburton, Terry Rozier, Dame Lillard, kaut kur dzirdēts sastāvs, Drew Holiday. Izskatās, kādiem Andriem palielam vienāds sastāvs, Jarens Jacksons. Jā, nu, sanāk trešās un otrās divīzijas Andriem palielam gandrīz vienādi tie top spēlētāji, vai ne? Un tad skatāmies, kas ir ceturtās divīzijas Andri. Viņš ir Lakers fans, viņiem ir LeBrons James, Anthony Davis, Russells Westbrooks. Nu, no mazāk tādiem nedrīkst jau nepieminēt arī Ja Morantu un John Collinsu, kā arī Harrisu, bet, nu, palielām ir Lakers fans pret 3 smallballiem. Ei, bet man patīk tas Krāslavs, ko tu nosauci, abi divi, trīs Lakeri. Īstībā, tur devītais, man liekas, ceturtajā divīzijā, viņam kaut kur būtu jābūt augstāk. Man patīk tas piecinieks, ko tu nosauci, bet jā, nu visi ņem to šūters, gan šūtčaļus, kuri vienkārši lādē, tas tie procenti gan jau visiem nav pašā prioritēša augšgalā. Bet, nu jā, skan tie labi tie vārdi, bet nu nav, neiet, nav tie rezultāti. Septītais vienīgais Andris Gutāns mums ir, pārējie nav play-offā. Nu, saņemās, Andri, saņemās. Saņematies. Zini kā, pa lielam tagad man tas svarīgākais jautājums, kas notiks ar trešās un trešās un otrās divīzijas Andriem. Viņiem ir top 4 spēlētāji pa lielam vienādi, vai ne? Es gribu redzēt, kurā divīzijā ar tādu sastāvu tu vari augstāk uzsisties. Nu jā, jā. Laižam pie nākamā rekordu grāmatu. Nu, sorry, čaļi. Šonedēļ neviena rekorda jau nav. Vienīgais saldus, dārgais siltums man atgādināja par otro nedēļu, tā kā viņam tajā bija atkārtots. Nu jau trešais čals, kuram ir 3 punktniekos 106. Nu, tā rindiņa paliek arvien šaurā, kaut kā jāizprocās. Par tiem 3 punktniekiem ir tā, ka tas būs stabus kategorija, ko ar katru gadu 100% cilvēki pārstīs. Viennozīmīgi, es domāju, neiespējami būs pārsist field goal percentages. Tas ir viennozīmīgi manā skatījumā un iespējams varbūt arī blokus. Bet trīs punktnieki viennozīmīgi spēlētēm un punkti kāps, jo tas nāk no paša NBA. Kā mēs zinām, NBA ir ļoti izteikti šūteri, katrā spēlē ir ļoti daudz, ar katru sezonu nākot, tā teikt, tiek mēsti vairāk trīs punktnieki vai ne, līdz ar to vairāk punkta spēlē, salīdzina, cik bija punkti tajā gadā, cik ir tagad vai ne. Cik daudz izdarīt 3 punktnieku metienu, cik nē. Tāpat arī baumas par 4-point line. So, cilvēki iet ārā no painta lēnām. Jā, vispār interesanti par šo, kad es biju analizējis sākot ar 70. Gadiem, kā ir mainījusies rezultivitāte. Bija tas, ka 80. Viņa kāpa, 90. Viņa vēl nedaudz kāpa līdz viedumu, tad izmaina viņa tālmetienu līniju, viņa pavilka tuvāk, tad viņa vēl pakāpās. 2000. Atkal nokrita, kad bija visi Kobe, kad bija Shaquille, kad bija daudz tie garie, kas spied iekšā. Tad atkal nokrita. Bija midrange, jā, McGrady, visi tur, visi Michael Reddy un visi pārējie. Tad bija iekšā un midrange, tad ritīgu skilliņu spēlēja, nebija tā tālien. Tagad tad bija Shaquille ziedu laika, zin kā, sēd zem grozas 20 punkti, 20 rebound laimīgs. Jā, bet tagad pēdējos gados atkal lec augšā, atkal pamainīt kaut kādu noteikumu detaļas. Visi var vairāk nēsāt bumbas, skraidīt ar viņām, tur 115 soļus likt. Tā kā tas baigi pavar to spēli, spēle ir ļoti ātra. Un it kā nav nekā, kas samazinā to rezultivitāti, piespēles bumbas un tādus. Arī aizsardzība krītās manā skatījumā, jo sanāk spēlētāji bija fizika, fizis, nu tā kā. Ai, tu jau tas atsakā. More physical.
Jo, nu, bet tā arī ir, paskaties, mūsdienās cilvēki vairs nespēlē tik ļoti kontaktos, tie sodi tiek tik ātras vilti no maza kontakta, viss kaut kā tādu. Līdz ar to punkti tikai aug un aug, sanāk, tur varēja apmēram tur viens otram ar alkoņiem pa sejām sist gan rīz, vai, un netika svilti sodi, līdz ar to bumba nemaz līdz grozam netika, jo tur sākās kautiņi, vai ne? Nu jā, bet tas ir no tiesnešiem, tas ir reāli kā tiesneši novāk līnijas. Man patīk, ka vispār pa tiesnešiem, ka šogad viņi bišķīt vairāk svilt nostaigāto, svilt bumba nesāšanu, it kā, nu, pa sprīžiem, bet it kā vairāk to svilt, tas man patīk. Fiziskums, nu jā, viņš būs mazāk, tā spēle ir, teiksim, jāpārdod, viņu pārdos it kā vieglāk tad, ja viņa būs skaista, tīra, skatām, ātra, plūstoša arī, tāpēc viņi tos minūtes pārtraukumus, ja nemaldos, samazināja skaitu, vai viņi kaut kā tur, kaut kā koriģēja, kaut ko par minūtes pārtraukumiem viņi samazināja, lai tā spēle ietu ātrāk, ja nemaldos, tā kā, nu, pārdos tīrāk spēle vieglāk, bet, nu jā, pa lielam ir visas iespējas visās kategorijās, teikt, ir ļoti augstvērtīgi rezultāti, es skatos, nu, kā var 60%, kā var 845 punktus, bet var, nu, ir visas iespējas šogad vēl, es domāju, ļoti daudz rekordus pārspēt. Tas ir, es saku, ar nākamajiem gadiem būs tie 3 punkti un punkti viennozīmīgi tiks pārsisti, bet no turnoveriem un filgoliem tur paliks tas, domāju, pirmās sezonas rekordu viennozīmīgi. Tā kā, nu jā, nu pirmā divīzija mēs apskatījām spēcīgs menedžeris, kā vienam veicās, otram neveicās, vienam traumas, kāds domāja, nu nebūs, šeit tev beigās 6-3 sasit kaut kādu daudz augstāku čali. Bet, nu, nākamnedēļ otrā divīzija, iesim pa solītim tagad uz augšu vai uz leju, kā kurš domā, ja, otrā divīzija nākamajā nedēļā un ceturtdien NBA podcast tajā pašā dienā, tajā pašā laikā. Tiekamies, ne, Kristiāni? Tiekamies, jā, būs interesantie jautājumi Armandam, kur viņam būs beidzot savas pelēkās šūnas jāpakustina, vai ne? Jā, tās vecās izmirušās. Jā, būs bišķi jāpagudrojas no sevis, tā kā pārbaudīsim tās zināšanas un pārunāsim kaut kāds lielākās jaunums, kas ir nesanās traumas, kas ir bijušas, vai ne, tajā pašā Šarlotē, kas turpinās un vispārējais. Un atceramies, rakstam idejas, domas, viedokļus zem šeit komentāros. Jūs spēšam patīk, piesakojam kanālām un vērojam mūsu podcastu, tā kā tiekamies jau nākamajās pārraidēs. Visu labu! Visu labu!